Vēsmas par Madonas novada skolu tīkla sakārtošanas nepieciešamību jaušamas jau krietnu laiku. Šobrīd izstrādāts un publiskai apspriešanai nodots Madonas novada izglītības iestāžu tīkla attīstības plāns, kurā detalizēti sniegts gan pašreizējās situācijas raksturojums, gan iezīmētas būtiskākās nākotnes tendences. Kā uzsver Madonas novada izglītības nodaļas speciālisti, jebkuras pārmaiņas ir emocionāli grūtas. Nav mērķis samazināt izmaksas uz vienu izglītojumu, bet šos līdzekļus izmantot racionālāk, efektīvāk, lai izglītības kvalitāti celtu visās novada izglītības iestādēs. Liela uzmanība dokumentā pievērsta demogrāfiskās situācijas atspoguļojumam. Izglītojumu skaita straujšs samazinājums tiek minēts kā viens no iemesliem skolu optimizācijas nepieciešamībai. Kā liecina statistikas dati, laika posmā no 1998. Līdz 2016. Gadam bērnu un jauniešu skaits Madonas novadā samazinājies par 42%. Nav mērķis likvidēt izglītības iestādes, bet domāt par resursu racionālu izmantošanu, tai skaitā arī pedagoģiskā personāla. Tieši pedagogu noslodze, skaits un vecuma struktūra tiek minēta kā vēl viens no centrālajiem skolu tīkla pārkārtošanas iemesliem. Perspektīvā dabaszinātņu cikla priekšmetos pedagogu skaits varētu krasi samazināties sakarā ar aiziešanu pensijā un arī tāpēc tātad šis resursu koncentrēšanas jautājums ir aktuāls. Reforma paredz izmaiņas lielākajā daļā novada skolu un pirmskolas izglītības iestāžu, taču paredzams, ka aktīvākās diskusijas noritēs saistībā ar Madonas pilsētas izglītības iestāžu apvienošanu. Madonas ģimnāzija šobrīd izglītības procesam izmanto 5 ēkas, kas zināmā mērā apgrūtina izglītības procesu, un līdz ar to tātad ir perspektīvā domāts par to, ka Madonas pilsētas pirmā vidusskola un Madonas pilsētas otrā vidusskola varētu tikt apvienotas. Lai arī dokumentā sniegts izskaidrojums skolu apvienošanas nepieciešamībai, paredzams, ka šāda veida risinājums visus iesaistītos neapmierinās. To, ka šis jautājums ir aktuāls sabiedrībā, mēs jūtam. Mums ir, varētu teikt, gandrīz regulāra sarakste ar izglītības iestāžu pārstāvjiem ir bijušas daudzas tikšanās ar izglītības iestāžu padomju tātad pārstāvjiem, gan vecākiem, gan izglītojumajiem. Kā zināms, arī pikets mums bija, attieksme ir dažāda, līdz ar to šī diskusija varētu būt interesanta, es domāju, arī auglīga. Un mēs noteikti ceram uz racionālo graudu visā šajā diskusijā un arī priekšlikumiem. Izstrādātā plāna publiska apspriešana noteikta no 2016. Gada 17. Februāra līdz 17. Martam. Rakstiskus priekšlikumus un ierosinājumus dokumenta pirmās redakcijas papildināšanai ik viens interesants var iesniegt Madonas novada pašvaldībā. Veicot šādas tik nozīmīgas reformas, ir būtisks iedzīvotāju viedoklis, jo galu galā viņi ir tie, kam šīs reformas tiek gatavotas, veidotas, jo doma jau ir, lai mums visiem novadā būtu labāk. Dokumenta publiskās apspriešanas sanāksme notiks 14. martā. Šobrīd ar materiāliem, kas izstrādāti uz 76 lapas pusēm, var iepazīties Madonas novada pašvaldības 101. Kabinetā vai novada mājaslapā.